Mācība tāda, ka ir daudz uzmanīgāk un daudz nopietnāk jāpieskata valsts uzņēmumus. Lai arī mēs esam valsts uzņēmums, bet jebkurā gadījumā no zemkopības ministrijas puses mums ir pastāvīga kontrole, bet mēs arī paši saprotam, ka nevaram dzīvot nesaimnieciski. Valsts iezemkopības ministrijas nekustamo īpašumu toreizējais vadītājs Roberts Dilba šos vārdus teica pirms 8 gadiem. Uzņēmuma pārziņā ir gan meliorācijas projekti, gan ministrijas nekustamo īpašumu apsaimniekošana. Lielākais objekts ir 26 stāvus augstā ministrijas ēka Republikas laukumā Rīgā. Bijušais zemkopības ministrs Dilba ministrijas pāraudzībā esošu uzņēmumu sāk vadīt 2004. Gadā, kad ministra krēslā bija viņa partijas biedrs Latvijas zemnieku savienībā Mārtiņš Roze. Pēc 10 gadiem amatā Dilba saņēma medaļu par centību nocīti partijas biedra un pēstiša ministra krēslā Jāņa Dūklava. Pagājušā gada nogalē Dilbas pilnvaru termiņš valdē bez konkursa tika pagarināts vēl uz 5 gadiem. Tomēr 11. Augustā Dilba pirms akcionāru sapulces iesniedz atlūgumu. Jūnijā viņa darba kabinetā kratīšanu veica korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs, kas maijā bija uzsācis kriminālu procesu pret Dilbu un viņa kolēģi valdē Sergeju Zikinu. Abi tiek turēti aizdomās par gatavošanos ļaunprātīgi izmantot dienas stāvokli mantkārīgā nolūkā, kā arī šī noziedzīgā nodarījuma izdarīšanu, izriet no knap sniegtās informācijas. Lai gan Dilba amatā bija līdz pat augusta beigām, ne sazvanīt, ne sastap kabinetā viņu de facto šonedēļ neizdevās. Pirmajā dienā pēc amata atstāšanas Dilba atsūtīja īziņu. Ņemot vērā, ka Knab ir uzsācis pārbaudi par it kā kriminālu sodāmu pārkāpumu manā darbā, uzskat, ka šādu aizdomu gaisotnē vairs nevaru pilnvērtīgi turpināt valdes priekšsēdātāju pienākumu pildīšanu. Tāpēc iesniedz iesniegumu par darba pārtraukšanu no 1. Septembra. Es, protams, respektēju Knab šobrīd veikto izmeklēšanu, bet neuzskatu, ka mans līdzinējais darbs būtu krimināli sodāms. Runīgāks ir bijušais valdes loceklis Zikiņš, kur savu 17 gadus ieņemtu amatu 11. augustā zaudēja uzreiz. Kā jūs redzat visos valsts uzņēmumos, vai pirms vēlēšanām, vai uzreiz pēc vēlēšanām maina valde? Un pamatojums uzticības uzteikšana, tas ir visvienkāršākais, kā atlaist valdi. Šajā gadījumā valde pilnībā ir neaizsargāta. Zemkopības ministrs Kaspars Gerhards no Nacionālās apvienības, kurš vēlēšanās nekandidē, un Urisēm zemkopības ministrijas nekustamajos īpašumos pilnībā norobežojas un politisku iejaukšanos noliet. Kādu politiku? Mēs esam stingri nodalījuši politisko iespēju no kapitāla daļā, kapitāla sabiedrība pārvaldes. Attiecīgi ir arī attiecīgā iestāde, kas pieņem lēmumus un pieņem arī ierobežojumus un noteikti uz šādus jautājumus noteikti izvērtē. Uzņēmuma valsts kapitāla daļu turētājs ir zemkopības ministrijas valsts sekretārs Raivis Kronbergs. Viņš stāsta, ka akcionāru sapulci sasaucis tad, kad saņēmis konkrētu informāciju no Knab. Redzēt, man par šo uzsākto procesu ziņas nebija no manas kapitāla sabiedrības. Es uzzināju līdzīgi, kā ļoti daudz citi pilsētā runāja. Es jums teicu, pārbaudīju faktus, man korupcijas dienas arī atsūtīja rakstiski par to. Reiz atgriezos no atvaļinājuma un sasaucu šo akcionāru un atstādināju. Zikiņš varbūt bija pārsteigts, jo viņš tika atstādināts uzreiz, sēdes laikā. Dilbas kungam bija priekšlikums vienoties ar šā mēneša pēdējo datumu, jo man bija nepieciešams arī nodot lietas jaunajiem pagaidu valdes locekļiem. ZMNI ārkārtas dalībnieku sapulcē valdes locekļiem pārmests arī tas, ka viņi kavējas ar valsts kontrolas revīzijas ziņojumā, kā tiek pārvaldīta zemkopības ministrijas ēka sniegto ieteikumu ieviešanu. Valsts kontrolas revīzijā konstatētie pārkāpumi, Knab izteiktie aizrādījumi un ierosinātais krimināla process, kā arī zemkopības ministrijas valsts īpašuma nodaļas sniegtā informācija, liecina par to, ka valde nepienācīgi pilda savus pienākumus. Iegūtā informācija par valdes locekļu rīcību un faktiskie apstākļi rada šaubas par valdes locekļu reputāciju. Rīkojoties pretiesiski, valde ne tikai grauj savu reputāciju, bet arī kapitāla sabiedrības reputāciju, un tas savukārt rada draudus kapitāla sabiedrības industriālās drošības sertifikāta zaudēšanai. Atlaistais valdes loceklis Zikiņš gan uzskata, ka patiesais iemesls ir tikai Knab darbības. Pārkāpumi nav tie visi vecās lietas, kuras ir jau sen jau atrisinātas un par to strīda nav. Tas tikai bija pieminēts, lai izveidotu lielāku mapīti. Notiek izmeklēšana, bet tā lieta ir nosīt 2 gadu veca. Uh-huh. Jā, cik viņi ilgi vēl vilks tos 2 gadus, nu, grūti spriest. Pēc tā darbība nav tik īpaša operatīva. Par ko tieši esot lieta, Zikiņš nedrīkstot stāstīt. Savukārt zemkopības ministrijā vien apstiprina, ka izmeklēšana neesot saistīta ar meliorācijas projektiem.
Process nav par struktūra fondiem vai Eiropas Savienības iepirkumiem. Process ir par nacionāliem iepirkumiem, bet es detaļās nevaru vēl stāstīt, jo process ir ļoti aktīvā fāzē. Jo pieminētajā valsts kontroles revīzijā PR norādīts uz vairākām dīvainībām zemkopības ministrijas ēkas apsaimniekošanā. Piemēram, lielāko daļu pārvaldīšanas izdevumu veido izdevumi par apsaimniekošanas pakalpojumiem, ko no pašiem pirmsākumiem veids SIA augstceltne. Neskatoties uz šo pakalpojumu nozīmīgumu, ZMNI, beidzoties līguma termiņam pagājušā gada jūlijā, nebija vēl uzsākusi jaunu iepirkumu procedūru, bet pagarinājusi terminu līdz gada beigām. No tāda saimnieciskā, no pragmatiskā viedokļa, nevis jādomā par to, kā pasludināt, ka tas foji slikti, par tādu ēku, tas jau nav kaut kāda suņabūda, par kuru var šitādā veidā veidot. Jāpiebilst, ka arī jaunajā iepirkumā uzvarēja SIA augstceltne. De facto zināms, ka arī šajā uzņēmumā, kura birojas atrodas blakus zemkopības ministrijai, jūnijā ar pratīšanām bija ieradies knap. Tur apstiprināja, ka šobrīd procesā tiesības uz aizstāvību ir 4 personām. De facto zināms, ka bez abiem ZMNI valdes locekļiem aizdomas kritušas uz SIA augstceltni pārstāvjiem. Firmas īpašnieks un valdes priekšsēdētājs Juris Kursītis gan apgalvo, ka pats ar knap nav runājis. Miljonārs, kur vadītajā holdingā ar grupas zīmi, kurš ietilps gan degvielas uzpildes stacijas, gan būvmateriāla veikali, savulaik saņēmis atzinības krustu. Gan viņš pats, gan viņa biznesa partneri ir ziedojuši partijām. Piemēram, pirms 5 gadiem Latvijas zemnieku savienībai Kursītis atvēlēja 10 000 eiro. Kursītis gan norāda, ka 30 gadu laikā SIA augstceltne uzturējusi ēku dažādu partiju ministru laikā. Firmas vai tās darbinieku negodprātību Kursītis kategoriski noliec, taču zina stāstīt, ka firmas bijušajam tehniskajam direktoram ZMNI valde lūgusi palīdzēt sastādīt iepirkuma tehnisko specifikāciju. Ja var būt, pie pārunā kaut ko mani cilvēki varēja kaut ko runāt citu, es nepieļauju to. Te boļa pa kaut kādu maksāšanu. Tas ir izslēgts. Pēdējo konkursu mēs vinnējam ministrijā ar viszemāko cenu. Pa ko tur var runāt? Ja ir pašreiz mēs vinnējam, man tikai nosadzās algas un uztur sētas. Man tur šeit tagad pašreiz nekādas no tādas sētas, kas nav pat peļņas. Un man es viņu balstu, tāpēc, kad es uzskatu, ka es esmu tās sētas tēvs.